Bļaušana, nemitīgi aizkaitināts balss tonis un aizliegums iet uz labierīcībām mācību stundas laikā. Šādus bērntiesību pārkāpumus Jelgavas pirmajā internāta pamatskolā audio ierakstā fiksējuši kāda pirmklasnieka vecāki. Par nokaitētu emocionālo atmosfēru skolā vecāki sūdzējušies ilgstoši, taču palikuši nesaklausīti un konkrētā skola līdz šim bijusi arī atbildīgo dienestu redzeslokā. Stāsta Vita Ānstrate. Par atsevišķiem Jelgavas pirmās internāta pamatskolas pedagogiem vecāki sūdzējušies jau pirms vairākiem gadiem, vēršoties pie skolas vadības un bērnu tiesību inspektoriem. Piebildīšu, ka par varas izbaudīšanu pār bērniem esam vēstījuši sistēmas bērnu ierakstu ciklā, kurā analizētas arī speciālās internāta skolas. Mans bērns pirmajā klasē ļoti slikti runāja. Viņam ir ļoti smagi valodas traucējumi un kustību traucējumi. Viņš vien vakar man mājās vienkārši sēdot koridoriņā ģēbjotos nost un palūdzu mamma, palūdzu, lai man nesit. Mammas, kas satiekas ar mums, vēlas palikt anonīmas, negrib, lai pēc sižeta atrieptos bērniem. Mamma, ko sauksim par Sarmīti, stāsta, ka pēc iebildumu celšanas pret konkrētiem pedagogiem saskārusies ar problēmām. Piemēram, ģimeni negaidīti apciemojusi bāriņtiesa. Otra mamma, kuras bērns pat laban mācās pirmajā klasē, sapratusi, ka kaut kas nav kārtībā, kad skolotāji izmēdījusi kādu no bērniem. Manā klātbūtnē, jā. Viņiem netraucē tas, ka ir sveši cilvēki. Man šķita nepieņemam tas, kā viņa ir rīkojās. Ar nolūku noskaidrot, kas notiek mācību stundu laikā, vecāki veica audio ierakstu. Ierakstā dzirdams, ka pedagoģi ar bērniem komunicē paaugstinātā balss tonī, izsaka skarbas pavēles. Citēju, cik ir 6-3, mudīgi rakstīt. Sākumā vecāki piekrīt ieraksta fragmentu publiskai atskaņošanai, vēlāk pārdomā. Pēc sapulces skolā, kurā paziņots par ieraksta esamību, mammai esot draudēts ar vēršanos policijā par nesaskaņoto mācību darba ierakstīšanu. Ierakstā dzirdams, ka pirmās klases skolēni netiek laisti stundas laikā uz tualeti. Vecāki ieskata audzinātāji pārkāpj visas robežas brīdī, kad, kā noprotams, pēc ieraksta kāds skolēns iesit citam klases biedram, bet tā vietā, lai pamācītu, ka tā darīt nedrīkst, sekos šis lūk kolēģis ielasīts fragments. Es likšu, lai visi bērni tev netīšām iesit. Netīšām. Kā netīšām var pieiet no turienes un netīšām iesist? Tev mājās mamma arī kāds sit? Netīšām. Ko? Mēs šo informāciju uzrakstījām iesniegumā un arī pievienojām samontētu audio ierakstu un iesniedzām valsts policijā izvērtēšanā. Un dotā brīdī gaidām atbildi un atkarībā no tā, kāds būs policijas lēmums, tad arī mēs pieņemsim nākamās darbības. Skolas direktore arī stāsta, ka tagad pedagoģi stundas regulāri novēro bērnu vecākiem piedāvāt audzēkņus pārcelt uz citu klasi. Vairākas sūdzības par iespējamu vardarbību šajā skolā saņēmuši arī atbildīgie dienesti, toskait bērnu tiesību aizsardzības inspekcija. Pēdējā pārbauda skolā bijusi pirms 2 gadiem. Toreiz vadībai sniedz ieteikumus un uzdevumus situācijas uzlabošanai. Pieminēto audio ierakstu vecāki bērnu tiesību inspektoriem nodošot un tikai tad to varēs vērtēt. Viennozīmīgi šādas informācijas tiek saņemtas un par īpatsvaru laikam nebūtu objektīvi runāt, jo apstākļi mainās, skolas mainās, reorganizējas un tā tālāk, bet to, ka par iespējumu vardarbību pret bērniem saņemtās informācijas skaits nemazinās, tas ir viennozīmīgi. Bērnu nelaišanu uz tualeti, neatbilstošu disciplinēšanu un uzrunāšanu neatbilstošā balsī inspektori gan aizvien konstatē. Šādu praksi var izskaust vien ar skaidru sabiedrības attieksmi, ka tas ir nepieņemami. Vita Anstrete, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.